Džons bija gudrs jauns students Malavī pilsētā. Kad viņš bija pusaudžu gados, vietējās ticības pārstāvi nolēma, ka viņam ir jāstudē skolā Zanzibārā, Tanzānijā. Izglītības mērķis bija iemācīties, kā aizsniegt neaizsniegtās teritorijas un kā padarīt citus par sekotājiem. Savu studiju laikā viņš iemācījās daudz ko par savu reliģiju, un nākamais solis bija mācīties par kristietību, jo viņam regulāri nākto sastapties ar kristiešiem. Pēc 3 gadiem viņa teica, dodies mājās un izlasi karaļa Džeimsa Bībeles versiju. Šo te. Tieši šo īpašo karaļa Džeimsa versiju. Kādēļ tieši šo? Jo viņi tic, ka karaļa Džeimsa versijā ir labāk izskaidrojumi nekā citās. Džons pieteicās Adventistu skolā un pievienojās jauniešu grupai. Viņš apmeklēja visas nodarbības un sarunājās ar mācītājiem par Adventistu ticību. Tāpat laikā viņš ziņoja par savām aktivitātēm ticības pārstāvjiem Zanzibārā. Pēc 3/7. Dienas Adventistu skolā pavadītiem gadiem es varu sacīt, es saprotu Bībeli. Džons izjuta pārliecību nodot savu dzīvi Dievam, un viņš tika kristīts telts sanāksmē. Pēc savām kristībām viņš pārtrauca sūtīt atskaites uz Zanzibāru. Džona tēvs bija dusmīgs. Šī bija mana tēva ambīcija. Man vajadzēja doties uz Zanzibāru, un kad es atgriezos, visi mani cienītu. Viņam tā būtu privileģija sacīt. Mans dēls tagad ir augstākā statusā. Tādēļ, kad viņš dzirdēja, ka esmu kļuvis par kristieti un par 7. Dienas adventistu, viņam tas bija liels trieciens. Taču, neskatoties uz ģimenes nostāju, Džons turpināja nodarboties ar kalpošanu. Pēc kāda laika viņš tika izraudzīts par globālās misijas pionieri. Viņi izvēlējās mani par globālās misijas pionieri, lai es aizsniegtu neaizsniegtās teritorijas. Pirmā misija bija doties uz šīm neaizsniegtajām teritorijām. Šī pati ideja bija arī 7. Dienas adventistu draudzē, man kā globālās misijas pionierim. Viņš kalpoja kā pionieris 10 gadus, sekojot Kristus metodē un līdzdalot savu liecību ar cilvēkiem, kurus viņš satika. Džons vēl nebija pabeidzis mācības, tādēļ viņš iestājās Malavī Adventistu universitātē. Es vēlējos iegūt šo izglītību. Es absolvēju 2018. gadā. Es pasakos Dievam, jo tagad es esmu absolvents, un tagad es zinu daudz ko vairāk. No saviem pusaudžu gadiem līdz laikam universitātē Džons zina, kādu ietekmi Adventistu misijas skolas atstāja uz cilvēka dzīvi. Šajā ceturksnī daļa no 13. sabata ziedojumiem palīdzēs izveidot kopienas un līderības attīstības centru Malavī Adventistu universitātes teritorijā. Lūdziet par tiem, kas ir iesaistīti šajā projektā. Lūdziet, lai vairāk studenti, tādi kā Džons, iepazītu Jēzu, pateicoties Adventistu izglītībai. Paldies par jūsu atbalstu misijai caur tādiem 13. sabata ziedojumu projektiem kā šo.